Re, viss ēters ir te! Es piedzimu Rosellīnī. Tā latviskots Alessandro Rosellīnī dokumentālais kino stāsts par vienu no zināmākajām itāļu dzimtām 20. Gadsimta kultūrā. Alessandro vectēvs ir režisors Roberto Rosellīnī, ģimenes zaros ir Izabella Rosellīnī, Ingrīda Bergmane, modes, mākslas un literatūras zvaigznes, kas tagad ir izklīdušas plašajā pasaulē. Šī ir jau trešā Alessandro filma, kuras centrā ir viņa ģimene un tās locekļi. Mana aizrautība ar šo tēmu bija kā ilgstošs nelaimes gadījums, kā autoavārija, kas ievalkas 15 gadu garumā, un tas ir labi, jo tagad var doties ceļojumā, lai izmeklētu, palīdzētu saprast daudzas lietas un noliktu mani uz zemes, lai iedotu patiesu skatījumu vārdam Rosellīnī, kas man pašam bija grūti izprotams. Tā bija laba iespēja uzdot jautājumus, par kuriem pirms tam kaunējos. Nezinu, vai mana filma ir laba vai slikta, bet pilnīgi noteikti esmu pārliecināts, tā ir godīga. Nebūdams tik zvaigžņots kā daudzi radinieki, Alessandro filmā atklāja, kāpēc ilgstoši lietoja narkotikas un nespēja pieņemt savu izcelsmi. Neskatoties uz to, pat viņā kā atkritējā ir slimība, kuru pats nosauc par Rosellinītu. La Rosellinita. Un tā sāka izplatīties no viņa vectēva Roberto Rosellīnī. Šī slimības simptomi ir šķiešanās ar naudu, attiecības ar cilvēkiem, tu varbūt precējies vienu, divas, trīs reizes, īpaši attieksmi pret panākumiem, vienmēr ir jābūt centrā, nebūt parastam, bet ekstraordināram. Visas šīs lietas, diemžēl, tevi attālina no normālas, ierastas dzīves. Šī filma zināmā mērā ir Alessandro pašterapija. Lai satiktos ar radiem, viņš dodas uz Zviedriju, ASV, tuvajiem austrumiem un, protams, Itāliju. Tie, kas ar savu 8 gadus neredzēto māti, slavenajām tantēm, onkuļiem un viņu bērniem. Un meklē atbildi uz jautājumu, kā citi izjūt ģimenes vērtības un savu piederību Rosellīnī namam. Tā svarīgākā lieta stāstā par šo ģimeni ir haoss. Tie ir ļoti daudzi atšķirīgi stāsti, kurus jāsavieno kopā. Rēķinoties arī ar ārēju apstākļu ietekmi, kas pastiprina haoss. Tādēļ šī filma ir kā straume, kurai jāļaujas. Tas man šķiet vērtīgi. Pat ja mana iecere ir bijusi viena, katrs skatītājs to ieraudzīs savādāk, jo šo stāstu salīdzinās ar savējo. Filma ir tapusi koprodukcijā ar Vidas filmu studiju un pirmizrāde piedzīvoja pērn Venecijas kinofestivālā. Šovakar Rosellīnī atklās Rīgas starptautisko kinofestivālu, bet no 22. oktobra būs skatām kinoteātros. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.